Vienīgais, ko valdība ir apliecinājusi, ko labi māk, tas ir aizņemties. Aizņemties naudu notriektu apšaubamos pētījumos, ne tikai vaizs par gurķu un tomātu salātiem Covid profilaksē, bet arī pētot valdu un valdu darbinieku labsajūtas līmeni, kas ieradušies no Āfrikas valstīm, un lidinoties ar privātām lidmašīnām. Un ko gan citu var sagaidīt? Ja Evikas Siliņas vadītās jaunās vienotības progresīvo un zaļo zemnieku savienības valdības prioritātes ir Stambulas konvencija un viendzimumu partneru laulību ieviešana.